23. jūlijā OGRES ESTRĀDĒ no 10. vakarā grandiozākā putu ballīte Latvijā šovasar Electric Pool. Uz lielās skatuves, hip-hop apvienības, DĒLU PAKA, REIKS ar grupu, kā arī DJ NILL KETNER, Ekstabejs un Romkeen. Tev tur ir jābūt! Biļetes iepriekš pārdošanā biļešu servisa kasēs. Atbalsta Aldaris Shark Energy Chili Pizza. 23. jūlijā OGRES ESTRĀDĒ Electric Pool.